Bet nu mēs esam pie nākamā posma, kad no, ir, no 12 klāsteriem ir radīti 48 pētniecības scenāriji. Tālāk mums seko interneta posms, tiek izveidota aptaujas anketa internetā, kurā iedzīvotājiem ir iespēja ienākt, izvēlēties divus no šiem pētniecības scenārijiem un izteikt savu viedokli, kas viņiem liekas būtisks, kas nav būtisks, un novērtēt atbilstoši. Jāatzīst, ka šis process, man liekas, bija neliela izgāšanās projektā. Kā redzat, ir 3400 dalībnieki, kas ir atbildējuši uz šīs anketas, uz šo anketu, ieņem vērā, ka 600 no tiem ir no Latvijas un no Igaunijas. Tad ir jāsaprot, ka daudzas valstis vienkārši nespēja piesaistīt cilvēkus, lai viņi ienāktu šajā mājaslapā un aizpildītu anketu. Jāatzīst, ka anketa bija arī stipri sarežģīta priekš parasta cilvēka, tāpēc, nu, kad rīko interneta aptaujas, vienmēr rūpīgi jāpārdomā, kas ir tā informācija un cik daudz cilvēks ir gatavs laika pavadīt, cik tā informācija būs sarežģīta un cik viegli vai grūti, attiecīgi grūti saprotama. Viena no lielākajām problēmām bija, varbūt, ka ne problēma, nedeikti, ka problēma, bet izaicinājums. Tad visa pamata informācija tiek radīta angliski, un turpat viņa tiek tulkota uz 28 valodām. Bet, kad tu radi kaut ko jaunu, ir ļoti daudz vārdi un termini, kas patiesībā tu nezini, kā viņus iztulkot. Tad termins ir kaut kas jauns, vai vārdu salikums, kurš kaut ko jaunu nozīmē, tāpēc, ka cilvēki ir mēģinājuši radīt kaut ko, kas vēl līdz šim nav bijis. Līdz ar to tulkošana bija ļoti apgrūtinoša. Tulkiem bija ļoti liels izaicinājums šo informāciju, ko eksperti un iedzīvotāji semināros ir mēģinājuši ielikt viņu pārnest uz to valodu, lai viņa būtu viegli saprotama. Līdz ar to bieži vien viņa arī nebija viegli saprotama. Un, jā, protams, tas vienkārši ir lieta, ko vajadzētu ņemt strādājot līdzīgiem uz projektiem. Jā, un tad nākamais posms, kas gan arī vienlaicīgi notika ar tiešsaistes konsultācijām. Mums bija otrais rauns iedzīvotājiem un iedzīvotāju seminārs. Latvija un Igaunija izvēlējās uz šo semināru uzaicināt tikai jauniešus. Šajā posmā katra valsts varēja nedaudz variēt ar metodoloģiju un varbūt arī notestēt kādu jaunu no veidiem, kā metodoloģiski varētu strādāt grupās un no cilvēku ar nākotnes vizijām. Mēs izvēlējāmies strādāt ar jauniešiem, tādiem kā jūs. Tad vecums bija no 18 līdz 24 gadi. Un pērniecības virzieni tika sadalīti pastoņi katrai valstī. Mēs katra valsts nestrādājām ar visiem 48. Kaut kādā miks veidā tas tika sadalīts. Šie pērniecības virzieni tika piedāvāti Latvijai diskutēšanai un papildināšanai. Šajā gadījumā nebija doma viņus strikti mainīt, bet pienest, lai iedzīvotāji var pienest jaunu pienesumu un varbūt koriģēt vai papildināt ar jaunām idejām. Tad sarkanā krāsā iezīmēti tie virzieni, kurus jaunieši, kā es minēju, 18 līdz 24 gadus vec, pārsvarā studenti, bet ne tikai pārsvarā studenti, izvēlējās. Mans pirms katra seminārā, tad mēs sagatavojām moderatorus, katru galdiņu un zināju procesu un kā jāstrādā ar cilvēkiem, kas sēdēs pie galdiņa. Zinot, ka mūsu grupā būs jaunieši, mūsu bija pilnīgi cits priekšstats par to, kāda temata tiks izvēlēta. Tas bija, tā bija viņa izvēle, tad strādāt ar šiem pieciem tematiem. Jo
Tā visa rezultātā mums radās šāda veida modeli. Tas ir 5.0 izglītības ekosistēma, kur var redzēt, ka ir izaicinājums, par ko ir runa, un kāds ir paredzamais, kāda paredzamā ietekme, kādu varētu šādu veidu pētījumu dot. Šis ir īsais variants, ziņojums ir atrodami arī lielāki. Es jau teicu sākumā, ka es negribu, lai šeit ir vienkārši kāds var padot, var pašķistīt. Šeit ir izpildēti patiesībā visu laikam. Ja? Var pašķirīt, paskatīties, kā tas izskatās. Šis ir kopsavilkums un šis ir kopsavilkums. Kopsavilkums tām idejām, ko mēs ieguvām runājot ar iedzīvotājiem, ar ekspertiem, strādājot online, tātad tiešsaistē un runājot otrajā kārtā. Un pēdējā kārtā mēs tikāmies ar Eiropas komisijas pārstāvjiem, kas ir noteikti nozaru pārstāvji, lai prasītu viņiem, vai tas ir tas, ko viņi galu galā sagaidīja no mums. Un vai varbūt, ka daļa no kaut kādām lietām jau ir iestrādātas zinātnes un pētniecības programmās, bet iespējams, ka kaut kas priekš viņiem varētu būt jauns. Es pati biju grupā, kas bija atbildīga par izglītību. Jāatzīst, ka izglītība ir ļoti interesants temats, jo īsti Eiropas komisija nav atbildīga par izglītību. Bet tajā pašā laikā gan tiešsaistes intervijās, gan arī iedzīvotajā vīzijās bija ļoti daudz temati, kas saistīta ar izglītību dažādos veidos, gan sākot no bērnu dārza līdz skolai, par to, ka kaut kam sistēmā ir jāmainās, un nevienmēr tas, kā tas darbos tagad ir jāmaina, ka tas mainīsies, un ir kaut kas jāmaina, ka viņš nevienmēr tas viss darbojas tā, ka man vajadzētu darboties. Izglītības sistēma galu galā mainīsies, jo ne tikai jaunieši grib studēt, ka izglītībai ir jābūt visa dzīves darbā. Izglītība bija ļoti interesants temats, bet tajā pašā laikā mēs neatradām atsauksmi Eiropas komisijas. Mums nebija neviens komisārs, kurš varētu šo jautājumu ar mums padiskutēt. Tie jautājumi, kurus mēs diskutējām, tā kā palika daudz gaisā karājoties, ir daudz dažādas informācijas, daudz dažādi priekšlikumi par to, kā vispār mācīšanās procesu un kā tāds, kā viņš varētu būt maināms, bet te pašā laikā ir grūti saprast, kā šīs lietas varētu iedzīvināt reālajā dzīvē. Pēc apspriešanas ar Brisoles ierēģiem mēs esam nonākuši līdz 23 pētniecības tematiem, kuri tad arī ir galvenais gala nodevums, ko mēs iesniedzām Eiropas komisijai. Nu, tas ir tas galvenais process. Šeit ir daži piemēri. Garākajā versijā vienmēr var atrast informāciju, kādā veidā katrs no šiem tematiem ir saistāms arī ar vīzijām, kas ir bija katra projekta sākuma posmā. Es varbūt, mums jau nav daudz laikas, izēr to. Nu jā, kopsavilkums. Tātad mums ir 23 pētniecības vīzija. Mums ir vajadzības, mums ir vīzijas, kuras es piedāvāju jums studēšanai tālākajai, jo viss ļoti skaisti ir atrodams mājaslapā www.simulac.lu. Domāju, ka ļoti daudz iedvesmas var ņemt un smelties
gan saviem pētniecības darbiem, gan idejām par to, kādas pārmaiņas varētu būt veiktas. Jāatzīst, ka šis projekts arī tas, ka pamatojot projektus, citus projektus, jūs droši varat atsaukties, jo šī metodoloģija ir izstrādāta, un ja jūs atrodat vīzijas vai tematus, kas pamato to, ka jūsu virziens, jūsu domāšana, jūsu izpētes darbā arī ir tajā pašā virzienā, jūs noteikti varat atsaukties uz to arī, jo tāds bija projekta mērķis. Tātad, kā es jau minēju, galvenais lietotājs ir Eiropas komisija, bet arī izglītības iestādes, kas var vēl arī industrijas pārstāvji, kas varbūt var smelties idejas, protams, arī politiķi, un pie mums ir atsevišķa saruna, neoficiālās organizācijas un pēdējiem. Mēs varētu pāriet, ja ir kādi jautājumi, mēs to tā atbildētu. Un ja ir arī kādi jautājumi tieši par procesu vai par gala nodevumiem vai par informāciju, kur tā ir atrodama, vai citi par projektu saistīti jautājumi, es vienmēr es jau rakstīju, un mēs labprāt atbildēšu un palīdzēšu jums tik galā informācijas būs, kas ir liela.